Arī pirms teju 80 gadiem šajā ēkā tapa kārdinošas kūkas un smalkmaizītes. Tolaik tās cepa madonieši tik iecienītais meistars Ernests Viņauts. Nosapni par savu uzņēmēju darbību ar valsts nodarbinātības aģentūras un pašvaldības atbalstu īstenojusi viņa mazmazmeita Laura. Es tur atkārtojos. 70 gadu atpakaļ mans tēvs šeit īrēja. Tajā mājā Beķeriju un cepa pilsētai kūkas, lācmaizes, smalkmaizītes. Bet kāda Laura ir pēc būtības? Viņa ir tāda uzņēmīga, jo te par sapni 15 gadu garumā gandrīz runā. Nu, ļoti, ļoti uzņēmīga. Viņai var veikties. Un šis stāsts par manu vecatstāvu Ernestu jau iet man blakām jau pāris gadus. Uz Latvijas simtgadi tika izdot grāmata 100 kūkas un viena svecīte, kur arī man bija iespēja startēt ar savu stāstu, ar savu vecatstāvu recepti, kur es nedaudz papildināju mūsdienīgāku. Un tā es sevišās Ernesta pēdās. Kūku cepšanu Laura uzsākusi kā mājražotāja, laikam ejot apjotusi lielo pieprasījumu, kas iedrošinājis izveidot savu uzņēmumu līdztekus tam nodrošinot provincē tik aktuālo darba vietu gan sev, gan algotam darbiniekam. Šodien ir piepildījies mans pirms 15 gadiem jau tika sākts lolots mans sapnis būt priekšniecē. Tad es nemaz nedomāju, ka tās būs kūkas, ka tā būs virtuve. Tas iegriezās diezgan pats no sevis, ar vienu, ar otro, desmito. Lauras pirmie soļi biznesā sākās 11. Klasē Madonas Valsts ģimnāzijā, kad viņa ar kolēģiem nodibināja skolēnu mācību uzņēmumu. Tad jau viņa bija uzņēmuma vadītāja, viņas enerģija, biznesa spējas parādījās diezgan spilgti. Un interesantākais fakts bija arī tas, ka mēs satikāmies pēc viņas skolas beigšanas Madonas biznesa inkubatorā. Laura iestājās pirmsinkubācijā, varētu teikt, pat ne ar savu biznesa ideju, bet ar savu sapni. Ar savu sapni par savas kafejnīcas izveidošanu. Un viņai šodien tas ir īstenojies. Ja nebūtu labi, un ja es neticētu tam, tad es visticamāk arī neietu uz priekšu, jo līdz šim mairažotāja, tā kā šie apjomi un vispār ideja, es jūtu to, ka to es varu darīt, tas nav vienkārši izdomāts, ka tagad būs kūkotava Madonā un viss. Man ļoti patīk parunāties, satikties, jo mājā, kad tu cepti, nu tad tu esi mājā, ja, un tad tu atdod pasūtījumus un viss, bet šeit būs iespēja satikties klātienē, parunāties, un tā būs nākamais pakāpiens mans. Kūku feja ir sen izsapņots Lauras sapnis, un mums ir prieks, ka viņai ir izdevies šo realizēt, un kad Madonas Noda pašvaldība arī ir piedalījusies sapņa īstenošanā, jo Laura piedalījās mūsu grantu konkursā, Madona var labāk, un saņēma finansējumu savai idejai, un ceru, ka tas būs tāds kā iedvesmas stāsts arī citiem jauniem uzņēmējiem, izmantot šos pašvaldības grantus un īstenot savus sapņus pilsētā un novadā. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.